Vai jums šķiet iespējama Zelenska Putina tikšanās? Brīdi tas ir ļoti, ļoti maz ticams, jo, principā, Zelenskis jau vairākas reizes izteica vēlmi tikties ar Putinu un vairākās intervijās viņš par to runāja. Es domāju, ka Putinam uzdoto brīdi nav nekādas, teiksim, ne politiskas, ne taktiskas intereses tikties ar Zelenski. Jo viņš var nākt, viņš nevar pazaudēt seju savas iekšējās tautas priekšā. Un ja viņš atnāks un... Zelenskis nenāks ar paceltām rokām padodoties viņam. Putinam tāda tikšanās ar Zelenski absolūti nav izdevīga. Un tā kā uz doto brīdi mēs skaidri redzam, kāda ir Zelenska pozīcija attiecībā pret iespējamo pamieru un cīņīšanas turpināšanu. Tāpēc es domāju, ka uz doto brīdi Putins viennozīmīgi nepiekrītīs.